Labvakar, mani mīļie skatītāji! Laipni lūdzu jūs uz manu raidījumu, Dīmoņu stāstu pasaku laiks. Es paldies jums par parakstīšanos uz manu raidījumu, par visu laikiem, komentāriem un ziedojumiem. Visu informāciju par ziedojumu jūs varat atrast komentārā. Visu, ko jūs vēlat man, lai jums trīs kārt atgriežas atpakaļ. Es paldies, mani mīļie! Turpinām lasīt šo jauku grāmatiņu, kas saucas Bībeles stāsti. Un mūsu stāsts sauksies Jēzus dziedina cilvēku, kam nebija draugu. Jāņa evaņģēlija. Pie Jeruzalemes pilsētas vārtiem bija dīķis. Pa laikam ūdens dīķī mutuļoja. Ap dīķi sēdēja un gulēja slimnieki. Visi gaidīja uz ūdens kustēšanos. Viņi ticēja, ka pirmais, kas iekāps dīķī ūdenī, sākot mutuļoties, tiks dziedināts. Jēzus bija Jeruzalemē. Viņš piegādāja pie dīķa un runāja ar slimniekiem. Tur bija kāds vīrs, kas jau 38 gadus bija gulējis slims. Viņš bija nolikts dīķa malā un cerēja izvasaļoties. Pats viņš nevarēja paiet. Viņš gaidīja, kad viņu kāds ienestu dīķī īstā brīdī. Ļoti pacietīgs vīrietis. Jēzus pienāca pie viņa un prasīja, vai tu gribi kļūt vesels? Slimnieks paskatījās uz Jēzu un sacīja, man nav neviena, kas mani ienes tīkī, kad ūdens sāk kustēties. Kamēr es pats tur tieku, cits jau ir tur ticis pirmais. Ņem savu gultu un staigā, sacīja viņam Jēzus. Slimnieks tūdaļ kļuva vesels. Priecīgs viņš piecēlās, paņēma savu guļamo paklāju un aizgāja. Tas notika svētdienā. Cilvēki, kas redzēja izdziedināto nesam savu guļamo paklāju, sacīja, šodien ir svētdiena, vai tu zini, ka ir likums svētdienā nestrādāt un nenest nastas? Izdziedinātais viņiem atbildēja, tas, kas mani dziedināja, sacīja, lai es nesu savu paklāju. Kas ir šis cilvēks, kas groza svētdienas likumus? Jautāja rakstu mācītāji izdziedinātam. Viņš nevarēja to pateikt, jo Jēzus bija aizgājis. Vēlāk viņš satika Jēzu templī. Jēzus viņam sacīja, tu esi tagad dziedināts. Tika negreko vairs, lai ar tevi nenotiek kas sliktāks. Izdziedinātais vīrs slavēja Dievu, pateicās Jēzum un solījās negrēkot. Tālūk, mani mīļie, uz drīzu tikšanos, atā!